Ar Līvānu pirmās vidusskolas 12. Klases skolā no Valtu Štolceru var lepoties visa Latvija. Viņš guvis uzvaru Latvijā Eiropas komisijas rīkotajā jauno tulkotāju konkursā, kurā kopumā piedalījās vairāk nekā 3000 pusaudžu no 750 skolām visā Eiropas Savienībā. Valtu Štolceru skolotāja Anita Reitere stāsta, ka skolas, kuras drīkst piedalīties konkursā, katru gadu izvēlas datorprogramma. Līvānu pirmā vidusskola iespēju piedalīties gaidīja 8 gadus, un šajā mācību gadā beidzot tā tika izvēlēta, tādēļ vēl lielāks gandarījums, ka ilgā gaidīšana beigusies ar uzvaru. Liels prieks, ka skolēns, kas dara, var to izdarīt, ka tas ir iespējams, ka tas nav nekas, ka nav jābūt noteikti kaut kādā, varbūt elitārā Rīgas skolā jāmācās. Ka var ikvienā, es domāju, ka tas ir tāds varbūt lielākais prieks, ka patiesībā ikviens bērns, ikvienā Latvijas skolā, ja viņš grib, un ja viņš spēja to izdarīt, viņš var sasniegt tiešām augstus rezultātus. Konkursa dalībniekiem vajadzēja rakstiski pārtulkot tekstu, un viņi varēja izvēlēties jebkuru no Eiropas Savienības 24 oficiālo valodu veidotajām kombinācijām. Valsts izvēlējās tulkot no angļu valodas uz latviešu valodu. Mums bija 2 stundas laika dotas, un mums vajadzēja aptuveni 4 formāta lapā bija teksts sarakstīts. Vairāk par pusi jau mums vajadzēja to pārtulkot. Teksts bija būtībā tā bija kā vēstule, kuru vai meklēja, jā, cilvēks kaut kā meklēja, vēlējās sakontaktēties ar kādu citu cilvēku, un visticamāk internetā, kādos fórumos vai kaut kur tur, un vienkārši tur pieminēja par pilsētu sadraudzību, jo bija veidot jau sadraudzību ar 3 pilsētām, un vajadzēja sazināties ar vēl vienu cilvēku, lai veidot sadraudzību ar vēl vienu pilsētu. Lai gan konkursa darba pildīšanas laikā skolēni drīkstēja izmantot vienu papīra formāta vārdnīcu, nebija viegli, jo tulkošanas procesā nepietiek vienu vārdu aizstāt ar citu, jāņem vērā īpašais kultūras konteksts, kas saistīts ar valodu. Valtam visgrūtāk gāja ar virsrakstu. Virsraksts bija angliski twinning is winning, un es vēlējos atstāt to atskaņu virsrakstā, lai varētu... Nu jo tā vismaz tā bija ieteikuši arī paši konkursa organizatori iepriekš skatījies viņu mājaslapā, ka vajadzētu atstāt atskaņas, kaut kā pārfrāzēt visu, un to man nācās domāt visilgāk. Un beigās iztulkoju sadarbībai priekšrocība. Gatavošanās tik nopietnam konkursam prasīja daudz darba ne tikai klasē, bet arī mājās. Tomēr Valts uzsver, ka viņam sevi nebija īpaši jāpiespiež mācīties. Es jau visādām olimpiādēm, bieži, jau vairāk gadu garumā sanāk, vairāk pastrādāt, vairāk izdarīt, jo, ja interesē un ja gribas to izdarīt, nu tad tas nav grūti. Pirmkārt, es gribu uzsvērt viņa attieksmi. Tā ir pozitīva attieksme visos gados, visos laikos, es viņu nācu no 5. Klases. Pozitīva attieksme un darbs. Darbs un vēlreiz darbs. Jautājums ir, vai ir šī motivācija, vai ir šī attieksme. Tas varbūt ir tas pats svarīgākais, un nu Valtam tas viss ir, viņam ir, nu viņš arī ļoti eksakts, viņš ir ļoti stiprs matemātikās un fizikās, un viņam ir tā loģiskā domāšana un tas redzesloks. Iespējams, ka Valts uzvarēja pateicoties viņa daudzpusīgajām interesēm, neņemot vērā lielo sasniegumu tulkošanā, Valts atzīst, ka pēc skolas beigšanas dosies studēt ar valodām nesaistītu jomu – mehatroniku, bet pirms tam vēl priekšā Eiropas komisijas dāvētais ceļojums. Jau 8. aprīlī gan Valts, gan citu konkursa dalību valstu uzvarētāji dosies uz Brīseli, kur notiks svinīgā apbalvošanas ceremonija. Sandra Paigikalne, Vladimirs Boltans, Vidustauguves televīzija.